Labvakar visiem. Es šodien esmu viens, un es ceru, ka visi aparatūri darbojas. Jo es arī nevaru pārbaudīt, ja kaut kas nedarbojas īsti. Šodien ir tēma par Latvijas zemi. Kārtējo reizi mūsu valdība 27. Februārī taisās pieņemt zemes, Latvijas zemes pārdošanas likuma papildinājums, un ar šiem likuma papildinājumiem tiks pieņemts, tiks paplašināts pircēja loks. Varēs pirkt arī Latvijas zemi ar zemju kompānijas. Nu, būtībā tas ir fantastisks darījums, jo ja ārzemju kompānija, kura strādā citā valstī, kura strādā, no kura ir būtībā citas valsts juridiskā persona, nopērk Latvijas zemi, tādā gadījumā šī zeme pilnīgi noteikti vairs nav, vairs nepieder Latvijas valstī. Latvijas, protams, kad tas, kad trūkst nodokļu ieņēmumi, tas, kad šīs ārzemju kompānijas strādās un maksās kaut kādus ieņēmumus, un visticamāk, kad šis uz zemes radītais un izaudzētais nemaz nenonāks Latvijas tirgū, tas ir saprotams. Bet es domāju, ka stingri vajadzētu nostāties par to, ka Latvijas zemi var pirkt tikai Latvijas pilsoņi. Kad nevar būt iespēja, kad ārzemnieki, jebkurš, kuram ienāk prātā, var iegādāties daļiņu no valsts. Tādā gadījumā tas ir satversmes teritoriālās nedalāmības pārkāpums. Ceturtdien šie kungi, kuri šo likumu taisās pieņemt, 8:30 nāks uz Saeimu. Es viņus arī sagaidīšu un uzdošu jautājumu, ko viņi paši, kā viņi paši attiecās pret Latviju, pret Latvijas zemi. Jo Latvijas zeme, tas ir Latvijas tautas īpašums. Tas ir Latvijas tautas pamats, kas nākotnē veidos arī šo pamatu un arī Latvijas uzplaukumu. Visi, kas vēlās, ir aicināti arī piedalīties šajā pasākumā 27. Februārī 8:30 no rīta Jēkaba ielā pie Seimas un uzdot, satikt, sagaidīt un uzdot Saeimas deputātiem jautājumu, vai viņi uzskata, ka Latvijas zemi ir tik viegli iztirgojama. Un vai tā nav tomēr valsts nodevība? Jo visos laikos zemes iztirgošana svešzemniekiem tā bija valsts nodevība. Un šī situācija nav izmainījusies. Tāpat par šo situāciju bija uzrakstīts raksts, bet šis raksts ātri pazuda. Es viņu arī nevarēju šobrīd sameklēt, bet es jums tagad īsumā izstāstīju, kā tiek veidota Latvijas politika un kā mūsu priekšstāvji taisās rīkoties ar Latvijas zemi un ar Latviju, ja, kad noteikti mums vajadzētu izteikt savu viedokli un aizstāvēt Latvijas zemi. Ja, tad es atgriezīšos pie dzimtas mājvietām. Tomēr tā ir tēma, pie kuras es strādāju pastāvīgi un saņemu arī daudz jautājumus. Un es no tiem jautājumiem saprotu, ka nav īstenībā, nu lielākai daļai nav skaidrs, kas ir dzimtas mājvieta. Viena, teiksim, lielākās daļas cilvēku izpratnē dzimtas mājvieta ir zeme, kur ir smagi jāstrādā. Un tas ir neierobežots daudzums zemes, protams, kad cilvēki parasti iedomājas, jo vairāk, jo labāk, jo vairāk var saņemt dotācijas, jo vairāk var nopelnīt. Bet nē, dzimtas mājvieta nav zeme, kur taisīt biznesu. Dzimtas mājvieta ir vieta, noteikta lieluma vieta, viena hektāra lielumā mazai ģimenei un lielāka atkarībā no cilvēku skaita, kur tiek audzēta pārtika šai ģimenei, tikai šai ģimenei. Un šo pārtiku un šo dzīvi, dzīves nodrošinājumu veido pati šī ģimene, kas dzīvo šai vietā.
Tādā veidā arī tiek piesaistīta dzimta, tiek atgriezta dzimta, tiek noregulēts šīs saiknes ar dzimtu, kuras daudziem mūsdienās ir sarauts. Un šie augi pazīst šo dzimtu un šos cilvēkus, kuri diendienā par viņiem rūpējās, staigā kaut vai garām, un viņi arī aizsargā viņus, attīra un aizsargā. Tas ir lielākais noslēpums, kas visos laikos visādā veidā tika slēpts. Vai nu cilvēkam tika dota, vai nu tika dots mazāks zemes gabals kā hektārs, lai viņš nevarētu pilnvērtīgi sevi nodrošināt ar pārtiku. Vai nu arī lielāks, lai viņš piesaistītu vēl papildus citus cilvēkus, kas uz šīs zemes ne ar pašām labākajām domām kaut ko darītu, lai paverdzinātu. Un šī gadījumā, ja Latvijas zeme tiek izpārdota ārzemju kompānijām, tas nozīmē, ka viņa tiks izmantota pirmkārt neliederīgi. Tur nekas labs neizaugs. Viņa tiks nopļecināta ar jaunajām tehnoloģijām un ar hibrīdu sēklām. Nu, tas ir nepieļaujami, kad notiek šī zemes izpārdošana lielajām kompānijām. Un tādā veidā, protams, kad arī tiek samazinātas faktiskās Latvijas robežas, par to neviens nerunā un neviens to nepiemin, bet tas ir ļoti svarīgs jautājums, kad ja citu ārzemniekam pieder Latvijas daļiņa, tad šī daļiņa vairs nepieder Latvijas pilsoņu kopumam, Latvijas tautai viņa vairs nepieder. Šobrīd lielas teritorijas no Latvijas jau ir izpārdotas. Un tagad Saima cenšas veikt nākošo soli, paplašināt šo pircēju loku. Centīsies pareizāk sakot. Mēs mēģināsim visādā veidā piesaistīt sabiedrības uzmanību un tomēr traucēt šo soli veikt. Jo šis solis ir ne tikai, viņš ir pret Latvijas interesēm, pret Latvijas tautas interesēm, pret Latvijas nācijas un ģimenes interesēm. Tad, ko es gribēju vēl teikt par dzimtas mājvietām? Es šodien būšu īss, jo es, būtībā tas ir tas aicinājums, ko es vēlējos pateikt. Un vēl visiem, kas vēlās vairāk uzzināt par dzimtas mājvietām, par to, kādas viņas bija, kā viņās dzīvoja un kā cilvēki jutās, un arī tiek nodotas šīs sajūtas, kā cilvēki jutās šajā ģimeniskajā vienotībā, ir aprakstīts Vladimira Megrē grāmatu sērijā Skanošie ciedri. Man priekšā ir pirmā grāmata no šīs sērijas, kur būtībā sieviete, kuras ģimene desmitiem tūkstošu gadu ved šo dzīvesveidu, un viņa stāsta par to, kā viņas ģimene šo dzīvesveidu ir kopusi, kā viņa nav nonākusi šīs sistēmas, kura tagad ir izveidot visā pasaulē pakļautībā, un kādai būtu jābūt dzīvei nākotnē, jo šobrīd visā pasaulē tiek veidot dzimtu mājvietu ciemati, un cilvēki nonāk dažādās pasaulēs. Tas nav pārspīlēti, kad vienlaicīgi dzīvo blakus ar ļoti dažādām pasaules izjūtām cilvēki. Jo tie, kas sāk veidot dzimtas mājvietas, viņi paši neapzinās, kad viņu dzīves kļūst pilnvērtīgāks, priecīgāks, veselīgāks. Bet tie, kas dzīvo ierastajā ritmā un tikai pelna naudu, viņi meklē kaut kādas patiesības un varbūt, kad īslaicīgi izdodās aizbraukt kaut kur uz kādu svētu vietu un attīrīties, bet viss atgriežas atkal vecajās vietās, ja mēs nesajūtam, nezinām un nedomājam par dzimtas mājvietām. Tā kā paldies visiem šovakar ar labvakaru un uz tikšanos 27. februārī Jēkabpilsētā pie Saimas nama.